Tradicionāli pirms Latvijas dienas ādošu bāzē tiek rīkots piemiņas brīdis startautiskajās operācijās Afganistānā un Irākā kritušajiem karavīriem. Tāpat tiek pieminēti arī divi albāņu karavīri, kuri smagā nelēmes gadījumā Latvijā gāja bojā. Karavīru nakts ir viens no tiem veidiem, kā izrādīt savu cieņu tiem, kas atdevuši savu dzīvību. Mēs izvēloties karavīru profesiju, balstām to uz pavisam saprotamu dzīves jēgu, aizsargāt savus tuviniekus, aizsargāt tās vērtības, ko gadu tūkstošiem ir veidojusi mūsu tauta. Pieminot bojā gājušos, 10 reizes tika šauta svinīgā zāle, ar vislielāko cieņu godinot katru aizgājušo karavīru. Ielā! Ielā! Karavīru naktī simtiem karavīru stājās rindā, lai pateiktos saviem biedriem un veidotu svecīšu liesmiņu jūru tumšajā novembra vakarā. Karavīru nakts nav tikai nakts, tā ir visa diena, jo no rīta mēs sākam ar dzelzvīru skrējienu, lai saliedātu kolektīvu un karavīrs varētu šī skrējiena laikā pārdomāt, kāpēc viņš izvēlējis šo profesiju, kā arī vakarā pieminēt mūsu karavīrs, jo tas tā visu dienu pavadīja domās tieši un atcerēties, un ko nozīmē dzīvot, ko nozīmē būt Latvijā un ko nozīmē sargāt savu ģimeni. Kopš Latvijas armijas atjaunošanas Latvijas karavīri ir piedalījušies daudzās starptautiskajās operācijās un kaujas uzdevumos, ziedojot savas dzīvības Latvijas drošības stiprināšanai. Mārtiņš Leiņš bruņotajiem spēkiem šovasar pievienojās kā brīvprātīgais. Tas ir kaut kas tāds, kam vajadzētu iziet cauri. Un tas ir tikai gads, pat mazāk par gadu, 11 mēneši. Un es vienkārši domāju, ka šis būs, es izdomāju to, ka tas būs posms manā dzīvē, kas man vienkārši ir jāizdara, pirms es dodos tālāk savās tālākajās gaitās. Šobrīd NATO paplašinātās klātbūtnes kaujas grupa Latvijā apvieno karavīrus no 11 valstīm, un šovakar viņi pievienojās Latvijas spēkiem, godinot tos, kuri gājuši bojā, lai glābtu citu dzīvības. Madara Līdzītība, Ivans Mīlaus, Latvijas televīzija.